Muzikālā banka Latvijas Radio 2. Muzikālā banka šeit studijā ir ieradies mums aizpagājušā gada muzikālās bankas uzvarētājs Normunds Pauniņš. Labdien visiem, radio. Gadi iet, bet tituli joprojām saglabājās. Jā, tie nezūd. Tie nezūd un vienmēr paliek. Un paldies Dievam, ka tādi ir. Tā nopietni uzsākā. Man ir pa nopietno tēmu uzreiz. Nu, man ir liels prieks, ka otra puse neguļ uz lauriem, tā teikt, un joprojām aktīvi darbojas, un mums ir jau jauna dziesma parādījusies muzikālajā bankā, ko mēs tūlīt arī spēlēsim. Es gribēju nospēlēt stundu sākumā, Māve Pāli, jūs ejo dziesmu, nu, kā pagājušā gada aizpagājušā uzvarētāja. Bet es jau tev stāstīju, pirms dažām minūtēm, burtiski iepriekšējā stundā jau šī dziesma skanēja, un klausītāji jau vēstulē bija lūguši šo dziesmu, kā sveicienu sūtīt, un tad mēs tā nevaram divas stundas pēc kārtas vien to pašu dziesmu spēlēt. Mm-hmm. Bet man joprojām prieks, ka tā dziesma joprojām iet, un jo kā pavasars, kā pali, tā dziesma atkal mostas no jaunu. Bet, jā, tad, ko es tev, man prieks, ka jūs neguļat uz lauriem, un jā, pēc varēja jaunumu. Mēs tieši par to padomājam, ka mēs jau sākam gulēt uz lauriem, tāpēc, jā, kaut kas bija ātri vien jādara, un kaut kāds sagataves bija, un mēs vienkārši šīs sagataves savācām vienā veselā kopumā, un, nu, to izdarījām, respektīvi tagad, ja mēs varam sākt jau runāt par jaunu albumu, kas teju nāks klajā kaut kādā mājas sākumā, tad mēs varam pateikt to, ka mēs esam tagad ienākuši absolūtā finiša taisnē. Principā muzikālais materiāls vēl viss ir gatavs, atlikušs, protams, kā vienmēr dažādas nianses vai nepielabot, bet principā viss ir gatavs, nu, un atliek iet uz tipogrāfiju, iespied uz diskus, un tad viss tas tādā redzamā un gatavā formātā būs gatavs mājas sākumā. Mm-hmm. Tur arī Ave Pali jau minēti arī būs iekšā. Jā, tur būs iekšā patiesībā dziesmas, kas ir radušās pēc 2009. gada, kad mums ir 2009. gada revolūcijas, ja bija tagad revolūcijas. Jā, dziesmas, kas radušās pēc albuma Nakts vai rīts, laika posmā no 10. gada līdz 13. gadam, respektīvi 3 gadu laikā, un tad, nu, viss šis materiāls, kas būs 11 dziesmu garumā, plus kā bonus tracks būs arī pievienots viens deju mūzikas remix dziesmai, kā nav, tā nav, būs iekšā šajā albumā 12 gabalu. Mm. Tu teici, ka arī būs, nu, diezgan daudz būs dziesmas, kuras mēs vēl neesam dzirdējuši. Jā, patiesībā šis albums ir kā sastāvēs pusi, jau dziesmas būs kaut kur jau izskanējušas, vairāk vai mazāk, un, nu, un piecas dziesmas būs pilnīgi jaunas, iekļaujot jauno singlu, ko mēs tikko nesam pagājušajā nedēļā palaidām, un dziesmu neaizē. Mm-hmm, to mēs klausīsimies, bet pirms mēs vēl klausāmies, tad, nu, tev ir tāds veiksmīgi aizsācies arī ar Ai Andreju, jo to ļoti labi izveidojās duets, jums labi balss. Uzskanēja, ka jaunajā albumā arī būs kaut kāds pārsteigums arī ar kādu dziedošo meiteni kopā. Jā, jā, mēs esam sagatavojuši mazu pārsteigumu Andras Stafeckas faniem, dziedātājs Andras Stafeckas, jo, nu, diezgan tā negaidīti ierakstījām patiesībā duetu dziesmu, kuru mēs domājam laist tā kā nākamo singlu, ka tas būs, nezinu, vai tas būs pavasara beigas, varbūt tas būs albuma iznākšanas diena, varbūt tas būs rudens. Tas būs atkarībā, kā ies mūsu jaunajai dziesmai neaizē, bet jā, nu, tad ir tapis šāds duets ar Antru Safēdzi, kas, nu, es ceru, kad viņš izrādīsies veiksmīgs. Es arī ceru. Bet, nu, tad tu teici, nezinu, kā jūs jaunajai dziesmai, tad tā uzmundrinoši var saviem faniem arī tā piebikstīt mazliet un teikt, lai balso, lai labi iet. Nu, protams, fani, lūdzu, balsojiet par mums un neaizmirstiet par mums. Mēs par jums domājam un vienmēr cienam jūsu izvēli. Ja jūs izvēlaties mūs. Jā, fani, kas balso, viņiem arī ir iespēja arī cīnīties izlozes rezultātā arī uz lieliskajiem ceļojumiem uz Stokholmu ar Tallinka un arī balsot tā, tad jūs varat mūsu mājaslapā www.muzikālābanka.lv un arī portālā draugiem LV joprojām turpinās balsošana un svētdien jau būs sestdienas atvainojās 2012. jaunais top 15. Nu tad otra puse ar savu jaunumu. Neaizdēj! Muzikālās bankas jaunums. Kāpēc atkal viena dodies prom? Kā doma aizlido? Tavus soļus skaitīs aizejot. Sveci pilsēta god.
Muzikālā banka Latvijas Radio 2 atbalsta Ventspils pilsētā. Nu, kā Normans Palmiņš, kā dziedāja dziesmā, neaizēja, joprojām nav aizgājis, ir joprojām mūsu šeit studijā. Otra puse, jaunā dziesma muzikālajā bankā, aicinu balsot, varbūt, ka sestdien jau arī būs mūsu topā. Top 15. Laikā no 12. Līdz 1. Bet runājot arī par šo dziesmu, tad nu, klausītājs cer, ka ieklausījās arī vārdos nu, šajā dziesmas sadurā, bet nu, tie, kas neieklausījās, tad varbūt tā īsumā var arī tā kā nokomentēt, ko viņi dzirdēja. Nu, īsumā es varu nokomentēt, jo patiesībā jau nu, vislabāk to varētu izdarīt noteikti šīs dzejas autors, Ivars Kurpnieks, Ventspilnieks, kurš joprojām ar mums sadarbojās, un paldies tev, Ivar, par to, un es uzskatu viņu par vienu no labākajiem dzejniekiem, kas raksta dzeju tieši mūzikai šeit Latvijā, tāpēc paldies vēlreiz Ivaram. Jā, nu, dziesma ir, par, protams, par mīlestību, par alkām, lai otrs cilvēks nekur nepazūd, nekur neaiziet, un, bet diemžēl, nu, diemžēl reizēm ir tā, ka, nu, ka tas cilvēks mums nepieder un vienalga viņš aiziet un ar to ir jārēķinās un tās ir tādas cilvēki iekšējās vēlmes, lai tas cilvēks neaiziet, bet dzīvē notiek dažādi to. Tā kā šī dziesma varētu teikt par nelaimīgu mīlestību? Varētu teikt arī gan par laimīgu, gan, tas ir gan par tieksmē, kas ir pozitīva lieta noteikti, bet nu, reizēm arī var gadīties tā, kad arī tas cilvēks tomēr aiziet. Bet runājot, tad mēs turpinām mūsu rendījumu arī par baibas top 5, kas tūlīt arī skanēs. Nospēlēsim džingliņu. Baibas top 5. Mēs arī par mīlestību joprojām turpināsim, un tu esi ļoti rūpīgi gatavojies, un esi sagatavojis arī baibas top 5 tās dziesmas par mīlestību, kas tev varbūt tā visvairāk uzrunājuši vai visvairāk atmiņā, vai tā jā, nu, top 5 hiti, jā, tādi galvenie, zelta mīlestības hiti. Jā, tev zelta prāk, mīlestības jā. Hiti, jā. Nu, patiesībā es baigi negatavojos, bet šīs 5 dziesmas bija nu, pirmās, kas man ienāca prātā, un ar piekto vietu sākam. Tu tagad droši vien neaizmirsti to es sesiju. Es aptuveni atceros. Ingas Pedersons. Man ir arī, mēs varam mazliet uzspēlēt. Tu vēl uzspēlēt, jā. No mīlestības pinekļiem, no rokām savažotām, mēs laikam vaļā netiksim un neizbēgsim sodām. Mēs neizbēgsim sodām tam, ko sauc par mīlu kvēlu no agras rīta stundiņas līdz pēcpusdienai vēlu. Nu, lūk, ar mīlestības pinekļiem Ingas Petersons 5. Vietā tavā topiņā. Kāpēc šī dziesma? Nu, tāpēc, ka man šī, vienmēr, šī dziesma, nu, atcita atmiņā tos saldos 80. Romantiskos laikus, 80. Gadus, kad es vēl biju pavisam maziņš, un šo dziesmu spēlē katrā, nevis katrā, tad vēl nebija katras rādio stacijas, tad bija Latvijas rādio, un jā, nu, šī, un atcitieši tos laikus atsauc atmiņā, un patīk arī tas, ka šī dziesma ir, nu, ja teiksim, pārsvarā mīlestības dziesmas ir tādas, kad, nu, gandrīz katrā mīlestības dziesmā ir, zinām, deva dramatisma vai pat traģisma, vai ne, tad šī dziesma, manuprāt, izstaro tādu absolūtu pozitīvismu, gaišumu tādu, un ļoti tādu, nu, tādu pozitīvu, ļoti gaišu mīlestību, manuprāt, mm-hmm. un, jā, un vēlreiz atkārtošos, ka tas atsit vienkārši, nu, atsaut atmiņā tos laikus, 80. Gadus, un, bezbēdīgo dzīvi, romantisko. Bet, nu arī, tad, ja tu teici, ka tā tāda viegla gaišā šī mīlestība, tad, man liekas, jau pateicis arī lielisks arī dzejnieks. Arī šai dziesmā ir teksta autors Jānis Peters. Jānis Peters, nu, protams, izcilais dzejnieks, jā. Un es ar Ingu Petersonu sazvanījāmies par koncertiem, runājām tur par nākamajiem plāniem nākotnes. Un viņš bija pats pārsteigts, viņš teica, vai tad šitai dziesmai Peters ir teksta autors? Jā, viņš pat es. Jā, viņš tiešām. Nē, lūk, jā. Tā kā mēs turpinām ar dziesmu numuru 4, un vienīgā no visām 5 dziesmām, un tieši tikai 4. Vietā ir ierindot arī otras puses dziesmu. Topiņā. Jā, nu negribās jau sevi. Es uzlikšu, jā? Jā. Ieskatījās acīs, ieskatījās. Vienīgi
vienīgajā, vienīgā otras puses dziesmas, tur cik ļoti sēna dziesma, ieskaties. Apskatījos, ka 2006. gadā es biju pat šitā dziesma aizmirsus. Jā, patiesībā mēs pat viņu sākām rakstīt 2005. gadā, un tā bija tā dziesma, ko mēs saucam par otras puses, tā kā atgriešanās dziesmu, vai nepēc, jo mēs nebijām kopā bijuši kaut kāds gadus 8 vai 9, un tad vienā dienā Ivars vienkārši man piezinīja, pateica, ka ir jauns gabals, un tas bija tieši šīs ieskaties, un ar to arī viss pamazām sākās, ka mēs arī savstarpēji nebijām tā īpaši tikušies, un tad mēs satikāmies tieši sakarā šo te dziesmu, un viņi tāpat tika ierakstīti, un beigās arī smuki aizgāja par radio, un līdz ar to arī atzima otra puse, nu, tāds spilgs atmiņas sakarā šo dziesmu. Tieši. Bet tikai 4. Vietā ielika otra puse. Mēs jau, nu, negribās lielīt sevi, jā. Un arī tām pārējām dziesmām ir, nu, tāda tomēr lielāka gadu bagāža, tāpēc es viņām man kā devu tā priekšroku. Nu, lūk, Jumprovas vecā labā dziesma vēlreiz. Jā, nu, arī šīs gabals man saistās ar manu jaunību, kad Jumprova bija savā zenītā, kad viņas bija superzvaigznes, un es, arī es, man sanāca apmeklēt šos koncertus un ādīties pie viņa mūzikas, un tad es atceros, ka tajā laikā šī dziesma tiešām bija tāda, nu, reāla mīlestības himna. Ne tikai man, bet vispār Latvijā, nu, tāda vispār pieņemta latviešu mīlestības himna. Bet kaut kādā es skatos tev to topu, visas ir vecas dziesmas, neviena, no, vai tad tagad nemāk vairs mīlestības dziesmas? Nu, nu, īstenībā jau it kā visi raksta par to mīlestību pārstāvē, ne, bet, nu, tieši kas tā uz sitienu ienāja prātā, ne, tad nu, tās bija šīs konkrēti. Protams, varētu iedziļināties, nu, internetā skatīties dziesmas mīlestību, tad izvēlēties varbūt patiesāku un to topu. Un... Nē, bet es domāju, tās, kuras ir arī atmiņā pilnīgi pareizi, tās arī tās īstās, viena no mīļākajām. Jo, šitas arī albums, kad iznāca, tad tas arī liela ažiotāža radīja šis albums. Albums viss un arī šī dziesma arī bija ļoti, ļoti liels hits arī. Tad jau bija Latvijas Rādio 2, tad jau skanēja arī mums. Jā, nu šī dziesma man ir tiešām viena no, ne tikai kā mīlestības dziesma, bet arī, nu, vispār kā dziesma, nu, viena no top 10 noteikti visu laiku, vai ne, jo Mielava un Agneses balss kopā, viņas skan arī ļoti labi, un patīk, ka tas teksts ir tik nenormāli vienkārši, un arī tā Kalniņa muzika ir, Kalniņa muzika vispār ļoti, man liekas, piemērot, lai dziedā tieši par mīlestību, par patiesu mīlestību, un jā, es domāju, šis ir tāds veiksmīgs salikums melodijas, dziedātāja un teksta, un, nu, viss kopā tas rada tādu kaut kādu, nu, nezinu, nu, ļoti, ļoti pozitīvu tādu labu, siltu sajūtu. Nu, Imants Kalniņš arī tev ir arī pirmajā vietā. Gadu. Imants Kalniņš jau man arī pirmajā vietā, un šis tiešām ir the best one, un Algara Jēc, ka viņas labākā dziesma apīrokas. Thank you.
ko grieķis kafija rokas, tā ir tā dziesma numur viens, jā. Jā, šī dziesma man ļoti, ļoti patīk, jo nu, arī atceros tos laikus, kad, manuprāt, tas Olgai tieši kā dziedātāji arī bija tāds lūzuma, nu, teiksim, punkts, jo pirms tam viņa bija izdziedājusi visā dziesma, bet šī bija tāda īpaša, ko viņa, manuprāt, iedziedāja uzreiz, kad viņa sāka tā kā solo karjeri, es nemaldos. Mm-hmm. Tas bija 80. Gada beigas, laikam, 90. Gada sākums. Un, kaut jā varētu tā būt. Jā, un tieši, manuprāt, viņa, nu, ar Miglinieku bija tieši sākšā papīra. Nu, kaut kā tā, bet es kaut kā, tieši es arī pazinu tajā brīdī Olgu, un es kaut kā, nu, tā dziesma arī tāda nevainīga, un, nu, es nezinu, man kaut kā ļoti, ļoti patīk tieši šī Olgas dziesma, un, manuprāt, tā ir labākā, ko viņa ir izdarījusi vispār. Nu, lūk, man tev jāsaka paldies, ka tu atnāci studiju ne tikai ar saviem jaunumiem, bet arī nokomentēju šo mīlas dziesmu. Tad, man liekas, mūsu klausītājiem bija ļoti interesanti arī paklausīties muzikālajā bankā arī kaut ko to kas ir patīk. Bijis labs, kas tev patīk un kas ir bijis labs pirms muzikālās bankas. Bet kamēr tu tagad šito stāsties, atceros, ka tev arī bija viena tāda dziesma, arī, ka tev pat pirmā arī tāda riktīga mīlestības dziesmas bija tā par tām vēstulēm, mīlestības vēstules. Tu stāstīji, es tā arī nedomājos, kāpēc tu to vēl to neizvēl, nu, vai nē, nu, to tā gan bija vajadzēja. Otra puse toreiz, vai kas tas tā bija? Tā bija izteikti otra puse, jau tas bija otrais pastāvēšanas gads, grupa otra puse, 93. gads, kad šī dziesma arī tika īpaši speciāli ierakstīta Stokholm Norčepingā. Šitā, tad tieši šitā tika ierakstīta Zviedrijā Norčepingā profesionālā studijā, kas priekš 93. Gada mums bija tā kā, vispār, nu, mēs nokļuvām tiešām patiesi, nu, tādā riktīgā studijā, īstā ārzemju studijā, firmas studijā. un tad es atceros, ka tev bija gari mati toreiz, un šito dziesmu tā plīvināja tos matus, tā es nokinu no vienas puses uz otru. Ir pat video, man liekas, no tiem laikiem, ar kaut kāds mikrofonu aptaujas 93. Gada, kur mēs dabojām kaut kādu 9. Vietu, bet jā, nu... Tas jau ir labi. Jā. Nu, katrā ziņā, nu, jā... Paldies arī vēlreiz dzēniekam Baltausam, Jānim Baltausam par perfekto, manuprāt, tekstu. Jā, nu un paldies, kam jāsaka vēl klausītājiem, ka klausījās, vai ne? Un gaidiet mūsu jauno disku, kas būs maija sākumā, par to mēs paziņosim īpaši. Un cerams, ka katrs no jums atradīs kādu jūsu speciālo, īpašo, tieši jums rakstītu dziesmu šī jaunajā albumā. Paldies tev, Normu, un re, kā šodien mums neiznāca vairs citi jaunumi, bet no tad mēs arī Muzikālā banka šodien izskatām. Muzikālā banka Latvijas Radio 2.